Re, viss ēters ir te! Nu jau gandrīz mēnesis kopš vienotība nav premjera partija un jau vairāk mēneši kā vienotības atbalsts vēlētāju vidū pietuvojies kritiskajai 5% robežai. Kas sagaida partiju? Kā vienotības līderi Salvita Ābotiņa vērtē aktuālos procesus valstī un pašas pārdītajā partijā par to tūlīt sarunā. Labrīt! Labrīt! Sāksim droši vien ar šo nulle pašu jaunāko aktualitāti vakardien šo tiesas lēmumu, kuru Es diemžēl nevaru komentēt šo dezinformāciju, kuru vakardien mums mēdīja. Jūs uzsākt par dezinformāciju? Jā, es viņu sauc par pilnību dezinformāciju, jo neviena vienotības biedra un advokāta rīcībā nav tiesas sprieduma. Līdz ar to vakardien ir pilna mediju, un tā sabiedriskais medijas un žurnālistiem arī to teicu. Tā ir vienkārši žurnālisti uzstājīgi zvan uz tiesu, un tiesas sekretāri atbildējusi, ka kaut kas ir, neviens, ne, vienotībā. Manā rīcībā šobrīd nav informācija par to, kas ir šajā spriedumā. Nav ne saīsinātā, ne pilnā tiesas sprieduma. Tiklīdz viņš būs, protams, mēs uzskatām par savu pienākumu sabiedrību par to informēt. Šobrīd ir tikai kaut kādi pieņēmumi, minējumi, kur man nav skaidrs, kādi iemesli pēc tiek izplatīti. Neatkarīgi no tā, vai ir bijis šis tiesas spriedums vai nav knaps? Knabam tas nav trausējis paust viedokli par to, ka viņu prāt, ja šī tiesvedība ieaugs, tad vienotība faktiski izmanto tādu kā likuma robu un turpina saglabāt tiesības saņemt valsts finansējumu, kas, protams, nebūtu iespējams, ja šāds tiesas spriedums būtu un tas stāto spēkā. Nu, manuprāt, pārmest to, ka tiesiskā valstī tiek izmantotas tiesiskās metodes, lai pierādītu savu taisnību, jo tieši tā arī vienotībā ir rūpīgi analizēt šī situācija, kas ir notikusi, un mēs uzskatām, ka nav, kad šobrīd ir, nu, knaba arī varbūt diezgan tendenciozi vērtē tos faktus, kas ir viņa rīcībā un situācijā. Ja ir strīds, tad normāli, jebkur strīdi risina tiesā, mēs tiesas spriedumu arī paļaujamies. Un, protams, ka vienotība izmantos visu likumā iespējamās robežas, lai mēģinātu pierādīt savu taisnību. Tā nav tā turēšanās pie šī valsts finansējuma saglabāšanas? Nu, katrā ziņā tiem, kam gribas to tur redzēt tādā veidā, tie vienmēr to tādā veidā interpretēs, bet katrā ziņā mums ir svarīgi, tas skar tomēr arī partijas iekšējo situāciju, ne tikai šo jautājumu par finansējumu. Tātad vai ir bijuši šie gadījumi, kad ir izmantotas metodes, kas nav likuma atļautas vai nav bijušas šīs metodes. Un tiešām tie, kas organizēja kampaņu, ļoti rūpīgi sekoja tam līdz. Ja bija kāda cilvēka, kas savukārt izmantoja nesasaistīta ar partiju, tas ir atkal cits gadījums. Tā kā mums ir svarīgi daudz vairāk šis iekšējais jautājums. Jo tiecībā par partijas finansējumu es gribu atgādināt, ka Latvija ir valsts, kurā valsts finansējums politiskajām partijām ir viens no viszemākajiem. Šajos likuma grozījumos, kas tiks pieņemta arī šodien, tajā paketē, ko iesniedz valsts prezidents Andris Bērziņš, eksperti uzskatīja, ka šis finansējums ir jāpalielina. Pat esmu piedalījusies neskaitāmās konferencēs arī par to, kādā veidā mazināt naudas lomu politikā. Un, protams, tas nevar būt arī šādā situācijā. Politiķi vienkārši baidās būt nepopulāri palielinot šo finansējumu, bet tā ir viena no metodēm. Tā nav vienīgā. Tā kā šai ziņā es domāju, ka arī vienotība, kura strādāja arī tad, kad nebija valsts finansējuma šajā situācijā, ja tāds lēmums galu galā būs, spēs rast risinājums tam, kādā veidā savu darbību nodrošināt. Runājot par šīm te idejām un iniciatīvām politisko partiju un politiskās sistēmas stiprināšanai, Saeima šodien patiešām balsos par šiem te likuma grozījumiem, kas arī paredz, ka turpmāk vēlēšanās varēs kandidēt tikai tās partijas, kam gadu pirms vēlēšanām ir 500 biedru to rindās. Inga un Sudraba šorīt ar viņu sazinājāmies. Viņa teica, ka tā ir karteļa vēlme saglabāt varu. Nu, es atkal atgādināšu, šis nav kartels, kas iesniedz šos likuma grozījumus. Un šie likuma grozījumi Saeimā ir divus gadus. Es pirms viņu izstrādāju pie prezidenta izveidotā komisija, kurā darbojās dažādi cienījami eksperti, gan juristi, gan politologi, dažādi pārstāvi. Viņi aicināja arī kā ekspertus dažādu partiju pārstāvis, un tā bija, kā es teicu, vesela pakete šo grozījumu. Pēc tam, kad šie grozījumi tika izstrādāti pirms atnešanas uz Saeimu, Melngalvi namā tika rīkot konference. Konference ar starptautisku ekspertu piedalīšanos, tātad izvērtējot arī citu valstu praksi. Nu, un šobrīd, protams, katrs redz tā kā tas attiektos uz viņu, bet es gribu atgādināt, protams, vienmēr esmu skatījies arī šobrīd, zinu, ļoti daudz konstitucionālo tiesību ekspertu savstarpēji diskutē, un tur arī, nu,
ir, kas saka jā, ir, kas saka nē. Bet katrā ziņā es vienmēr uz likumu esmu skatījusies kā uz kaut kādu normu, ko pieņem konkrētā politiska vēsturiskā situācijā. Un arī Latvijai ir jāanalizē savu politisku vēsturiskā situāciju, kas noveda līdz 15. maijam. Tas noveda tieši šī partija sašķeltība, kurā nespēja pieņemt parlaments kādus konstruktīvus lēmumus. Par to, vai partijas būs stipras un politiskā sistēma būs stipra šādā veidā ar likumu uzliekot šīs barjeras kaut kur bezgalīgi, nu, droši vien arī to nevar panākt. Tam ir daudz citu iekšēju procesi, jau arī mūsu minētais saistībā ar finansējumu, ar darbības atklātumu un pārējām metodēm. Bet šajā situācijā attiecībā uz skaitu 500, ja mēs paskatāmies arī kaut vai uz Igauniju, mēs paskatāmies uz citām valstīm, ir analizētas šīs pieredzes, un mēs šobrīd nedaram neko tādu, kā kāds tik mēģina teikt kaut kādu demokrātijas ierobežojušos faktorus. Tā kā, manuprāt, ja būs strīds, šodien es drīzāk šos likumprojektus pieņems, jo ir jau trešais lasījums, un kā es teicu, viņi tiešām ir ļoti ilgi diskutēti arī parlamentā, pieaicinot ekspertus. Tā kā, ja ir vēlme apstrīdēt, tad, protams, satversmes tiesa būs tā, kur var sniegt galīgo lēmumu, tad varbūt arī labāk, ka mēs pieņemam šos likumus iespējami ātri, lai uz Saeimas vēlēšanām 18. Gadā ir pilnīgi skaidrs šie spēles noteikumi. Jā, no atsevišķi eksperti gan arī norāda, ka patiešām iniciatīva un šo te grozījumu bija daudz, no tiem daudz arī ir atbieruši un palikuši. Jā, par finansējumu atbieru, jā. Un ir palikuši tie, kas ir palikuši, bet arī ir sacīts, ka šie grozījumi izstrādāti, lai izvairītos no tā dāvēto laimeslāču dalību vēlēšanās. Vai mums tiešām ir tik daudz šo te laimeslāču, lai vajadzētu likumu grozīt? Nu, katrā ziņā mēs redzam, tas nu, ir divas lietas saistībā. Viena ir par to, cik cilvēki vispār atnāk uz vēlēšanām. Tātad tas ir jautājums politiskajām partijām, kas ir pie varas. Tas droši vien šobrīd arī ir vislielākais jautājums vienotībai par to, nu, vai cilvēki vispār iet uz vēlēšanām. Tā ir ļoti slikta tendence, ja cilvēki parlamenti ievēlēs vienmēr, neatkarīgi, cik cilvēki aizies uz vēlēšanām, bet, manuprāt, normālā demokrātiskā valstī arī saskaņā ar satversmi vara piedara tautai un ir ļoti svarīgi, lai cilvēki atnāktu uz vēlēšanām. Tātad tas, ko dara politiskās partijas, jau esošās, ko uzrunā. Jebkuram veidam arī pat es vienmēr aicinu arī jauniešus mūsu satversmē atļauj pašiem iesaistīties procesā, ja tev absolūti nepatīk tas, kas notiek politikā. Vienīgais veids, kā, to, kā kaut ko mainīt, ir iet pašam iesaistīties un veidot šādas partijas. Un tad mēs redzam, ka veidojās tādas. Nu, mums ir šobrīd arī ir divas jaunas politiskās partijas, kuras nav bijušas agrāk Saeimā. Saeima ir. Jūs viņu saukt par laimeslāču partijām? Es varbūt nesauktu par laimeslāču partijām tik konkrēti. Šis varbūt nav tas piemērs. Laimeslāčs tur parasti ir pat ar līdzīgiem nosaukumiem un muļķu partijas, un kas tik mums nav bijis. Šīs divas tā kā katrā ziņā mēģināja ieņemt katru savu nišu. Sudrības kundze, manuprāt, pretendēja pat uz pietiekam lielu nišu, kas diemžēl netika iegūta. Bet tas katrā ziņā ir jautājums, vai šis parlaments ir iegūts kvalitatīvā sastāvā, debašu, diskusiju sastāvā, nu, to pieņemto lēmumu sastāvu, ka tev ir spēcīga opozīcija, kas tā kā varētu pretendēt tālāk. Nu, tas šobrīd, manuprāt, nu, varbūt viena daļa skatītāju uzjautrina, skatoties tas, kā tas ir viens cilvēks, kas ar zābakiem un vēl kaut ko tur visu laiku pret visu protestē, vai Sudrabas kundze, kur nu, nolasa tieši tādas pats kā valsts kontrolieris rūpīgi sagatavotas ekonomisku analīzi par katru konkrēto likumprojektu, kurā viņai ir dažos jautājumos tiešām ļoti augsta kompetence, vai ko iegūst no tā visu kopumā sabiedrība. Tā kā, nu, tas ir jāanalizē, manuprāt, tur nav tāda melns vai balts, vai tas ir aizliegums iesaistīties procesos. Laimeslāčus mēs nenovērsīsim. Tas ir jautājums, cik mēs spēsim izglītot sabiedrību, lai sabiedrība spētu domāt un pat izvērtēt, vai viņi tam laimeslācim notic. Dažādi vērtējumi jau izskanēja arī par pašu vienotību laikā, kad notika šīs jaunās valdības veidošana. Kāds šobrīd jau tie ir attiecības pašā vienotībā, vai šīs te rūktās mācības un pieredzes, kas bija valdības veidošanas laikā, ir jau pārvarēts? Nu, es domāju, ka grūti runāt par to, ka tas būtu pārvarēts. Šobrīd, protams, vienotības prioritāte ir nu, tomēr saliedēties komandā, kas atbalsta tos 5 ministrus, kas mums ir valdībā, jo tie uzdevumi, kas ir katram no 5 ministriem, ir ļoti atbildīgi. Ir vecā jaunā valdība nosacīta ar jaunu premjeru, nav pazudušas veseli virkni problēmas, ir problēmas arī
paralēlajās mums atbildīgajās sfērās, kā medicīnā, un viņas ir cieši saistīta ar labklājības ministriju, gan saistībā ar finansējumu, mums piedāvā to 100 gadus plānu. Tā kā tas, pie kā šobrīd strādā vienotība, tās ir divas lietas – atbalstīt savus ministrus. Noteikti, protams, ka mēs gatavojamies kongresam, izvērtējot to tātad tieši pašas organizācijas darbību. Nebūs ārkārtas kongress? Ik pa laikam šobrīd, no dažādām nodaļām izskan. Šobrīd tas, ko ir lēmus vienotības valde, ir oktobrs. Ir 29. oktobrs un zinu, kad ir arī jautājums, kāpēc tad tik tālu. Tāpēc, ka ir divas pieejas tam. Ir jārēķinās arī, ka nākamais kongress, kurā vēlēs vienotības vadību un valdi, ir pēc diviem gadiem. Tas ir 18. Gadā, kas ir Saeimas vēlēšanu gads. Un līdz ar to, ja kongresu mēs rīkojam tagad kaut kad aprīlī, maijā, kur vēl kongress praktiski nav sagatavots, jo tas to, ko vēlās nodaļas, lai viņas būtu iepazīstinātas ar potenciāliem partijas vadītāju kandidātiem, ar potenciālajiem valdes kandidātiem, spētu viņiem uzdot jautājumus un būt pārliecinātas, ka viņas dosies uz nodaļām, ka piedalīsies sporta svētkos, nevis tikai vienreiz 4 gados pirms vēlēšanām. Tātad tas būtu pietiekami sasteigt, bet jebkurā situācijā, padāktas tiek šāds lēmums. Tas nozīmē, ka 18. Gada aprīlī vai maijā tiek vēlēta jauna valde, kura tad būs tā, kur atbildīga pār Saeimas vēlēšanu sarakstiem. Tāpat, ja kongress tiek rīkots, pieņemsim septembrī, kas bija mans sākotnējais piedāvājums tieši pēc vasaras, ka vasarā tā tad varētu izmantot laiku, lai iepazīstināt ar valdes locekļiem, tad tas ir atkal mēnesis pirms Saeimas vēlēšanām. Un tad līdz ar to atkal, vai tas ir sabiedrisko attiecību pasākums vai tomēr organizācija konstruktīvi izvērtēt to, kas vadīs partiju pēc vēlēšanām, jo pēc 18. Gada vēlēšanām tieši šobrīd šie tādi pragmātiski apsvērumi. Bet es zinu arī nodaļu apsvērumus un tā diskusija partijā iekšienē turpināsies. Pāri pašu vienotību Saeimas frakciju, cik tā šobrīd tad ir vienot, vai šis nosacīti aktuālais jautājums, par kuru tik daudz runāts publiskajā telpā, par šo tā saukto sešinieku, viņš ir atrisināts vai ne, un vai viņš kaut kādā mērā varētu tikt atrisināts? Šobrīd ir jauna problēma, mums ir sešinieku šobrīd ir jauna problēma. Mums ir sašķeltais sešinieks, kur trīs cilvēki balso pret Knaba likuma šiem te grozījumiem, tātad, ko ir iesniegusi vienotības frakcija un ko ir atbalstījis vienotības valde, tātad, ka te reiz valdes lēmums nav saistošs. Nav saistošs tie argumenti, ko ārlietu ministrs lieto saistībās. Bet viņas neatbalst tikai šie trīs cilvēki no sešinieki, vairāk cilvēki no frakcijā. Frakcijā vienotība trīs cilvēki no sešinieki, jā, neatbalst šos grozījumus, kas ir ļoti svarīgi, lai iestātos OECD, un tur atkal mums parādās. Un tieši tas, kas ir ļoti tipiski vienotībā, tad kas mums ir? Mēs kādam personālajai kādai vēlamies vai notriepties vai tagad kaut ko parādīt. Tieši tā kā sešinieks nepatīkā bultiņa, tagad mēs ejam zināmā mērā džihādā atļaušos lietot šo salīdzinājumu. Un tieši tāpat arī šobrīd ir acīm redzot kaut kādas līdz galam neatrisināti jautājumi starp Loskuto un Jutu Strīķu. Un šobrīd mēs šajā likumprojektā tātad, kurš tika atvērts, lai sakārtot konkrētas jautājumas priekš Latvijas iestāšanās OECD, mēģinam atrisināt visu kopā, lai gan paralēli ļoti labi zinām, valsts kancelē ir uzdevusi ekspertiem izstrādāt jaunu regulējumu, kas atbilst gan OECD, kas tomēr arī parādītu Knabu kā rīcības spējīgu darbību. Tā kā es nevaru tiešām, lai es būtu godīgi pret sabiedrības, nevaru teikt, ka mums nekāda problēma nav šobrīd. Bet vai tas nenozīmē, ka tad jūs kā partijas līdere nespējat panākt, lai būtu kārtība pašu mājā šobrīd? Tas nozīmē to, ka vienkārši ir cilvēki, kas var ignorēt valdes un frakcijas koplēmumu, kad ir jābalso par prezidentu. Viņi var ignorēt valdes lēmumus citos gadījumos. Šis ir vēlreiz ir valdes lēmums par to, ka vienotība atbalsta šos grozījumus. Vai šiem cilvēkiem ir vieta partijā? Pirmā uzturē mēs tā kā esam mēģinājuši, es nerīkošu vairs nekādus mēģinājumus. Mēs runājam par frakciju, mēs varam atgriezties pie jautājuma par Zaķi, Veiko Spolīti un citiem stāstiem frakcijā. Šeit mēs esam demokrātiska organizācija, kurā demokrātija vienkārši nobalso vairāk. Mums ir jautājums, vai tad, kad nobalso, tad tas mazākums pakļaujās. Mums ir šis piemērs, un tas ir jautājums tomēr par spēju strādāt komandā, un partijas frakcija tās ir komandas.
Jūs jau pieminējāt knabu pirms nedēļas ļoti tādā atklātā un skarbā intervijā Juts Strīķis šeit pat Latvijas televīzijā runāja ar Gundaru Eideru raidījumā viens pret vienu. Un tas, ko viņa sacīja, viņa tikai pārmeta daudz ko knabu priekšniekam Jaroslavam Streļčenukam, bet arī šai saimai, šim saimas sasaukumam sakot, ka šis saimas sasaukums vēl, es citēšu, pat mazāk nekā viss iepriekšēji vēl stipri un spēcīgu knabu, kas vērstos pret augstu līmeņu korupciju. Piekrītat? Jā, piekrīt. Piekrīt. Es minēju šo gadījumu ar šo likumprojektu. Un tas, manuprāt, ir spilgts apliecinājums tam, jo tie likuma grozījumi, kas tika virzīti, daļa no viņiem ir pirmdien novērsti, ļoti izteikti bija uz to, lai pat vēršanās pret iespējām knābu darbiniekiem apvienoties arotbiedrībā, kas tika novērsts, tā bija vēršanās pret to, lai kaut kādā veidā mazinātu prasības un varbūt bez konkursa ieceltu nākamo knābu vadītāju, tātad acīm redzot, lai kaut kādā veidā lobētu esošo veselu virkni šādu grozījumu, kas raisa jautājumu. Jā, tas ir atkal jautājums, nu tad varam jautāt, vai Munieca tiek galā ar saimu. Tā ir demokrātiska institūcija, kurā katram simts ir sava balss, sava valdība. Arī nespēja tik galā ar konfliktu pašā knabā ļoti ilgus gadus. Es gribu teikt, jā, konflikts knabā ir ilgstošs, un, protams, tas ir jautājums, cik lielā mērā politiķi var šādu institūciju, kurai, protams, arī pēc starptautiskajām prasībām ir jābūt neatkarīgai, jo viņi pirmkārt kontrolē arī augstu līmeņu, potenciālo augstu līmeņa politisko korupciju. Līdz ar to, nu, politiķiem nav tiesības tiešā veidā iejaukties. Un tas ir jautājums arī par šīm atlases komisijām, par knabu. Likumu, tā kā es Jutai Strīķei var piekrīst pilnībā tam, ko viņa teica. Šajā sasaukumā ir vēl mazāk vēlme kā citos. Un vēl vēlamies arī pajautāt, kā vērtēt Augusta Brigmaņa tikšanos ar Krievijas vēstnieku. Tikšanās laikā pārināt ne tikai valdības darbi, bet Brigmaņas vēlējas uzzināt arī par Sīriju. Es ļoti priecājos par Brigmaņa kungu iesaistīšanos ārpolitiskās aktivitātēs un ceru, ka viņš ir tikpat aktīvs iesaistoties sarunās ar OECD valstu vēstniekiem, lai pierādītu to, ka cik tiešām Latvijas parlamentam, Latvijas politiķiem, Latvijas valstī ir svarīga šī iesaistīšanās šajā institūcijā. Bet tā ir tāda ierasta praksa, ka premjera partija pārstāvošās frakcijas vadītājs tiekās? Tā ir diplomātiskā prakse, ka praktiski vēstniecību vadītāji tiekās, kam ir interese ar visu frakciju vadītājiem. Parasti tas notiek tā šobrīd arī, pieņemsim, nav bijusi nekāda interese Vešņakova kungam tikties ar vienotības pārstāvjiem. Tātad nu, mēs varētu mēģināt tajā atrast kādas paralēles, bet principā tas ir diplomātu darbs tikties ar frakciju vadītājiem, pārunāt kādas konkrētas jautājumas. Nu, šajā situācijā es tiešām arī paši frakcija vadītāji var izrādīt iniciatīvu par to, ka viņi vēlētos un šādā situācijā, manuprāt, būtu ļoti labi, ja frakcija vadītāji izrādīt iniciatīvu tikties ar OECD valstu pārstāvjiem, lai lobētu mūsu iestāšanos OECD. Un pavisam īsti sarunas noslēgumā Saeima pērn apturēja, bet tagad atkal ir izsludinājusi iepirkumu par, jāsaka, ļoti lielām summām, lai Saeimas telpas varētu aprīkot ar kamerām un arī ar konferenču tehniku. Šobrīd ir īstais brīdis, un cik liederīgi varētu būt šie tēriņi? Nu, tas ir jautājums, manuprāt, kur nav tāda īsta kārtība, ne, jautājumā, kas attiecās uz saimas drošību, jo, ja mēs atceramies tad ar iepriekšējā saimā, kad nu, man tika mēģināts pārmest, ka es mēģinu kaut kādā veidā tendencijos atbrīvoties no saimas kancelēs vadītāja Steina kunga un par to, ka datori pazuda no saimas prezidija galda gaišā dienas laikā un joprojām neviens viņus nav atradis, jo ne kameras, ne policisti, kas to sargā neredzēja. Tad šobrīd kaut kāds progress ir arī saistībā ar balsošanas ierīcēm. Protams, tas droši vien ir saistībā ar jauno māju, jo saimai šī gada vasarā tiks nodota nākamā māja, jo tie, kas apmeklē un vēlas rīkot saimā konferences, ļoti labi zina, ka sarkanās zāles ietilpība ir apmēram 100 cilvēku uz nevalstisko organizāciju fórumu, kas ir parasti notiek māja vidū, vēlas pieteikties vairāk par 300-400 cilvēkiem, tad ir mēģinājums izvietoties dažādās zālēs, tā kā galvenais bija nepieciešamība pēc šādas lielākas zāles, kur saimas telpās varētu sanākt nevalstisko organizāciju un citu pārstāvju, un tad diskutēt
diskutēt par svarīgiem jautājumiem. Skaidrs, ka viņi ir nepieciešami arī aprīkot. Ir nepieciešams gan šīs tulkošanas ierīces, tajā jaunajā mājā balsošanas ierīces nav. Šīs vai viņas ir atbilstai kompetenti, es domāju, šeit ir ļoti rūpīgi jāskatās tiem cilvēkiem, kas vērtē katru iepirkumu, manuprāt, Saimai ir jābūt piemēram tam, kādā veidā mēs tomēr rādam, ka mēs spējam arī tomēr pirmkārt paši ar savu rīcību, ar tām lietām, ko mēs pērkam, ka mēs spējam nopirkt labākās par iespējamu labāko cenu.